Cik mēs ar Maksi bijām laimīgi. Jā, viņš bija mans labākais bērnības draugs. Maksis bija mans suns. Mēs kopā uzaugām. Mēs iepazināmies, kad man bija aptuveni 5 gadi, kad vecāki bija paņēmuši mazo kucēnu no patversmes. Tas bija decembrī, neilgi pirms Ziemassvētkiem. Tas bija arī pirmais gads, kad mēs ar mammu, tēti un Maksi kopīgi devāmies pēc pirmās mūsu ģimenes eglītes jaunajā mājā. Atceros, ka tieši mēs ar Maksi kopīgi atradām Ziemassvētku eglīti. Brienot par piesnigušo pļauju, mēs līdz bijām paņēmuši mūsu mīļāko rotaļlietu. Es atvēzējos, cik vien man bija spēka, metu tālu prom to egļu biezoknī, lai Maksis to atrada. Bet interesanti bija tas, ka Maksis parasti tās mantiņas ļoti ātri atrada, bet šajā reizē nē. Viņš ilgi tā meklēja. Mēs iebridām iekšā egļu audzē un meklējām Maksu. Un atradām viņu pie skaistākās egles, kas jau pēc pāris stundām rotāja mūsu viesistabu. Viņš bija lieliskākais draugs. Kopš tā laika eglītes kopīga meklēšana bija mūsu tradīcija. Šogad es nezinu, ko darīt. Pirms pāris mēnešiem Maksis atstāja mūs. Tad varbūt ir laiks dot iespēju kādai jaunai dvēselītei ierasties mūsu mājās. Es katru dienu sēžot savā mašīnista kabīnē, redzu tik daudz cilvēku, tik daudz stāstu un emociju. Nes šiem cilvēkiem ir pie kā atgriezties. Tomēr šis ir Ziemassvētku laiks. Un vispār es īsti nezinu, ko šis brauciens, kārtējais brauciens uz vilcienu depo mani vedīs. Lai gan jāskan. Šovakar uz pirmā perona pieturā pavisam daudz cilvēku. Studenti sanākuši kopā ar saviem draugiem, bariņos vēro notiekošo un bauda pirmās ziemas brīvlaika noskaņas. Turpat netālu arī uz perona sapulcējies draugu pulks, stalta puiši un meitenes. Uzstāsies koris skan ar Jāņa Lūsēņa skandarbu mazu brīdi pirms, un Ādolfa Ādama – Oh Holy Night. Mākslinieckā vadītāja Irēna Zelča, diriģente Liena Zvirbule un koncertmeistere Līga Ivāna.
Man vilcienam nav daudz vagonu, vien pāris, un viens no tiem ir bagāžas nodalījums. Cilvēki tur mēdz pārvadāt visdīvainākās lietas, un šovakar, pirms devos šajā pēdējā braucienā, es pārbaudīju vagonu un tur pamanīju flīģeli. Vai dzirdat? Ja labi paklausās, tad var dzirdēt, ka kāds to jau spēlē. Uzstāsies Alisa Klauža ar Zigmāru Liepiņiem kā debesis no multfilmas Nes un Nesi. Thank you.
Piestājot nākamajā pieturā, manā vagonā iekāpa kāda jauka meitene un puisis. Lai gan sēdēja tie katrs savā vagona pusē, viņi likās visai līdzīgi. Abi sēdēja klusi, rokās tiem ģitāras, un šķiet tie abi pie sevis dumboja kādu meldiņu. Paula Kļaviņa un Mārcis Šķēvs uzstāsies ar divām dziesmām. Kalma Skota – Dancing on my own un Tumsas – Pēc mums vēl ilgi zemes skums. The lights go on and the music dies.
Oh, God, please, please, please.
Laika pa laikam vilcienā iekāpa ikdienas nomurdināti cilvēki. Pelēkām sejām. Viņa pat ar mazāko prieku negaida savu pieturu. Un liekas, ka pat tīši aizkavējas vilcienā. Lai nebūtu jākāp tieši atpakaļ savā ikdienā. Bet nevienmēr, jo šis ir Ziemassvētku laiks, kad labestība, kas staro no apkārtējiem, un kaut vai tikien, kā Ziemassvētku lampiņas, kas rotā pierastās pilsētas ielas, atgādina par to, ka tuvojas kaut kas labs, laika pa laika. Uzstājas Ieva Gudiņac ar Sindies Lauperis Time After Time un Anna Grosbaha ar Ellie Goulding Your Song. Time after time.
Esam piestājuši pieturā, kurā parasti ir tik kluss un mierīgs. Bet šoreiz tur notiek neierasta rosība. Šajā pieturā varam uzklēties ilgāk. Paskatīsimies. Vidzemes augstskolas improvizācijas teātra Viegars priekšnesums. Sagaidām ar aplausiem! Super, paldies. Teātris tur paiet maļņām. Sākumā es gribu iesaldīt jūs, skatītāji, nedaudz, lai būtu tāds patīkams noskaņojums improvizāciju skatīties. Tāpēc lūkšu šobrīd jūs, sākot ar to galvu, mēs iekārstējām meksikāņu vilnis, vai ne? Izmēģinām nelielu meksikāņu vilni ar to galvu, tas Ziemassvētku versiju, tikai nelielo. Pamēģinām, op, ceļamies! Ir, varbūt, apsveicam savu blakas sēdošo, vai ko jūs kopā atnācāt ar šo pasākumu turpākajos svētkos. Ja kaži pagriežamies pasakām, nu apsveic tevi, vai ne? Ļoti forši būs līdzi. Jā, un tie, kas atnāca viena, viņi teikt jūtās atstumti, vai ne? Vienā te atnāca, viņi sēž, visi runājās apkārt, viņš nezin, ko darīt. Apsveicam arī tos, kas nerunā ar jums, ne, lai viņi arī sajūtās labāk, kā vienā te atnākuši. Nu jā, ideja. Tas tas Ziemassvētku gars. Šobrīd es atrisināšu daudz cilvēku problēmu. Abi pietiek, super, paleč. Es atrisināšu daudz cilvēku problēmu. Tā paņēmām arī pasakams cilvēkiem, ko jūs gribētu saņemt Ziemassvētkos, vai ne? Jo cilvēki daudz kovā, ko pirkt, atrisinam to problēmu, mēs to pasakam vienkārši, vai ne? Ideja, tā kā visiem debiem, ko mēs atrisināt, Okay.
Ziemassvētku balle, kas būs rītdien. Ļoti svarīgi arī tiešām, lai jūs runātu jums, kur ir mans kolēģis? Viktor? Super, reka! Viktors ir šo izdījis lapiņas pāris. Ja es varētu palaukt gaismotājus, ieslēdzam gaismas arī pārējiem cilvēkiem, kas sēž, Viktor izdala lapiņas. Pacīju rokas, es gribu piedalīties, uzrakstos lapiņām kādu frāzi vai tekstu. Ok, es redzu, Viktor izskaidri, ja viņam izdodas ir pilnspalna lapiņa, tad uzrakstam kādu frāzi vai tekstu šīs lapiņas mikrofons. Nu, lūk, tikai cenšamies pieturēties pie, nu, klasiskā, mēs esam Ziemassvētkos, vai ne, necenšamies tikās rupības rakstīt vai aforismus. Rītur skrien! Ok, ļoti labi, kamēr Rītvaras darā lapiņas, es jums izstāstīšu, ko tad mēs šodien darīsim, es redzu, šoviens viens pats runāju, un tāpat arī būs visā pārējā laikā. Tātad pārējais teātris, šobrīd mēs jums izstāstīsim nelielu Ziemassvētku stāstu. Un šajā stāstā es ietveršu jūsu rakstītās lietas un pārējie improvizatori atvainos uz skatuves. Un tāpēc svarīgi, ka šobrīd jūs domājat uzrakstam, ja, un atvainosim jūs man, un tad es stāstīšu stāstu. Bet šobrīd, kamēr jūs rakstiet, man gribētu to zināt, varbūt nosauciet man, ok? Ir labi, ok, gaismokrēt, perfekt. Tātad, nosauciet man lūdzu Ziemassvētku stāsti galveno varoni, kā viņu sauc? Andris! Andris! Andris būs zaicu vai meitene? Meitene! Andris meitene! Vecāk gribēja puikoni, ok. Andris meitene, un ko Andris meitene Ziemassvētkās gribēja dabūt, izdarīt? Egli dabūt, ok, ok. Mums jau viena ir, bet pamēģināsim dabūt vēl vienu. Un, jā, tāda šajā ainā, ko jūs redzēsiet, Andris mēģinās dabūt egli, bet šī būs Ziemassvētku pasaka no improvizācijas teātra Bijāgars. Tāpēc sagaidām lapiņas, kā ar tām veicās Rītvar? Vēl noteikti procesā, ok. Bet, nu, man no jums vajadzēs arī klasiskos vārdus, kas ir 3, 2, 1 aiziet, vai ne? Tiklīdz kā lapiņas parādīsies, mēs bliežam šo frāzi augšā. Rītvars jau skrien šurp, skrien, tikai nenokrīt, lūdzu, es negribu mums iesūt pēc par mani. Ok, super! Labi, tātad no visiem pārējām man šobrīd vajadzēs, es piedodīju šeit Erasmus studenti. Very good, solid, ok? Paldies Erasmus niekiem. Pārējais būs latviešu valodā. Tātad Rītvars arī nāk šajā, pēc no jums man vajadzēja tagad 3, 2, 1, aiziet! Tātad reiz kādreiz tādās laikās mums dzīvoja Andris, skaista latviešu meitene. Andris domāja, ka vajadzētu uzaicināt kaimiņās dzīvojošo puisi, ko viņš novēroja caur logu. Uz Ziemassvētku pasākumu. Bet kā jau noteikti pasakās? Tur kaut kas notiek. Kā jau noteikti visās pasakās? Šis te puisis pārvācās. Un pārvācoties, ja pēdējie vārdi Andrim bija. Te ne viņa pēdējie vārdi. Šis zagaru saišķis nav mans zagaru saišķis. Un viņš to atdev atpakaļ Andrim. Un tie bija pēdējā lieta, kas Andrim palika ar viņu. Bet Andriš neskuma. Viņš paņēma savu cirvi, jo viņš zināja, ka cirvis viņu nekad nepametīs. Iekāpa savā kumiļā Volvo. Un ar savu cirvi un kumiļu Volvo devās uz mežu. Pāri mežam un pāri visam citam viņš ieraudzīja guļam trīs bezpajutniekus. Un tie viņš pateica. Pūt un palaid vējā. Jo bezpajunieki zināja, ka Andris zināja, ka ja viņi pūtīs, viss palaidis un paliks ar viņiem tam, kam jāpaliek. Bet Andris bija labs cilvēks, laba meitene. Viņa izdomāja, ka Ziemassvētku jāpadu vienam, tāpēc viņš izsauca policiju.
lai viņi savāk Ziemassvētkos bezpajumniekus un palikt visus kopā ar pārējiem bezpajumniekiem. Kā Ziemassvētkos tas ir pieņemts? Un policija zvanot, viņš teica tā. Kāds nemāk rakstīt? Es nenosīšu šo lapiņu, jo tur bija pārāk pozitīvs teksti. Ar policiju mēs tā darinājam. Viņš pasakīja policiju, policija savāca bezpajumniekus, un viņš turpināja sauciet tālāk. Mežā viņš ieraudzīja trīs eglītes. Trīs ļoti skaistas eglītes. Šīs eglītes šūpojās, kā studenti pēc Ziemassvētku balvas, un centās parādīt, ka viņa ir skaistākā, kuru paņēma savu līdzi. Viņas uzdejoja Andrim. Un Andris izvilka savu cirvi un izvēlējās labāko no eglītēm. Viņš paņēma cirvi un sāka to cirst. Viens cirties, divi cirtie. Un eglīte nogāzās zemē. Es nedzirdu blīšķi, kas notiek. Eglīte nogāzās zemē, bet tā nebūtu pasaka, ja tajā nebūtu trīs galvenes puķis, kurš izlīda eglītes ārā. Trīs galvenes puķis parādījās. Tas bija lielākais briesmonis, ko Andris un kopi redzējis savā dzīvē. Šis trīs galvenais puķis centās Andri iebiedēt. Bet kā īsts pasaka varonis un meitene. Andris uzveica puķi. Diplomātiskā sarunā, jo šis ir Ziemassvētku koncerts, un mēs nevaram kauties viņā. Caur diplomātisko sarunu viņš puķim teica. Wow. Maisiņā bija vistas kāja. Viņš aizmeta maisiņu projām, puķis skrēja pēc vistas kājas, kā puķim pieklājās. Andris paņēma cirvi, eglīti, iekāpa savā zirgā Volvo. Un āvin jāļa mājās, pāri kalniem, pāri upēm. Garām bezpajumniekiem, kuris jau policijas taču ņotoši ņorēja kopā. Viņš viņus savāca visus pie sevis. Gan kalnus, gan upes, gan bezpajumniekus ar policistiem. Jo tas ir Ziemassvētku brīnums, kas notiek. Kad visi cilvēki sanāk kopā un dzied slaveno dziesmu. Lūdzu, es labu lapiņu, puļķis. Grinčs nozaga Ziemassvētkus. Viņi visi dzied šo dziesmu. Apkārt eglītē, kas tiek izrotāta. Un Andris saprata, ka viņam nevajag čali. Viņš ir stipra sieviete, kas pati spēja parūpēties par sevi un ir pašpietiekama. Paldies! Par smieklu devu mums visiem. Kas, kad būtu mūsu ikdiena bez gardiem smiekliem vai vismaz pa mazam smīnam? It īpaši, ja mēs to smaidu varam dāvināt citiem. Tas taču ir tik viegli. Uzstājas Lelde Annie Grīnberga ar savu ordināciesmu Viegli. Teksta autors Imants Ziedonis. Gribas vien
Uz perona sēž kādas divas gaišputeinas meitenes. Viņa sejas rotā labastīgs smaids, kas drūmās ikdienas apspiesto cilvēku sejās, raisīja labvēlīgas domas. Viņas bija kā mazi eņģelīši, kas ir kā uzlika roku uz pleca un dāvāja vienkārši tāvā – smaidu. Uz skatuves Laura Eisaka un Ieva Circeņa ar putnu baldas dziesmu – divi eņģeli. Jumta korenciem
Šodien uz perona redzēja meiteni, kurai pavadā paklausīgi blakām sēdēja suns, melns, ar pavisam labestīgām acīm. Tas man atgādina pagājušos Ziemassvētkus. Iebraucis depo, es devos uz māju pusi. Ceļš no depo uz mājām, bet gar dzīvnieku patversmi. With a note saying I love you.
Manā braucēnā palikušas vien pāris pieturas, un tajā to ir stacija, kuru gaidu visvairāk. Zinot, ka tieši šajā pieturā mani sagaidīs jaunieši ar platiem smaidiem. Jau vairākus gadus pēc kārtas viņi Ziemassvētku vakarā priecē vilciena pasažierus un garām braucējus. Uzstāsies jauniešu deju kopa Sadancis ar deju Dod man spēku, dod man laiku. Thank you.
Dūdievi, dūdievi, dod dūnas gaišumu vakara bēdām. Arī man dažkārt ir bēdīgi bez mana makša. Arī viņa paturskas draugiem, kaķiem un suņiem ziemas tumšajos vakaros dažreiz kļūst skumīgi. Mūsu spēkos ir mainīt lietas. Nu, ne tikai sev, bet arī kādam citam, pasniedzot roku vai palīdzot. Ar Imanta Kalniņa dziesmu Dūdieviņš uzstājas Daina Dalmana un ar Dona dziesmu tepat Paula Kļaviņa un Mārcis Šķērs. Tehniskas dabas jautājumi. Būs labi. Būs labi. Thank you.
šodienas rīts ar spāriem un krītiņiem tīs, kā kalnaus kūtošas plīts te pat. Esam vieni, un debesu jums pāri noklājas mums. Paldies jauniešiem par pārdomām vērtiem priekšsumiem, bet mums laiks doties tālāk ceļā. Šovakar tādā pieturā iekāpa jauns stalts vīrietis. Viņam sejā bija vērojams piepildījums. Bija tāda sajūta, ka viņa dzīve ir piepildījusi laime. Es aizdomājos. Varbūt viņa dzīve ir piepildīta, jo viņam ir pie kā atgriezties. Draugi, ģimene, mīļotā vai varbūt kāds četrkājens draugs. Ar Angus dziesmu Big Jet Plane uzstājas Elvis Bisenietis. Jā,
Sirsnīgo meiteni, kas stāvēja uz perona ar melno sunīti. Tā man atgādināja Ziemassvētkus, kad devos uz dzīvnieku patversmi un, protams, mana Maksa. Ziniet, man dažkārt ir sajūta, ka viņš vēl joprojām šeit ir. Skrien pa piestikušajām lauku pļavām, un man atkal jau kārtējo reizi jāmet viņa mīļākā mantiņa biezokļi. Lai Maksim būtu kāda nodarbošanās. Dažkārt es Maksim redzu arī sapņos un smieklīgā kārtā pamostos no tā, kad viņš ir ar izteiksmīgu lecienu ielēcis manā ērtajā gultā. Žēl atmosties no tāda sapņa. Maksis vairs nav man blakus. Uzstājies Nora Urbāna, ar Aigara Grāvera nāc. Labrīt, nāc,
Valdes Dieva kūpenās Tev teic, labrīt, nāc, kaut vai ne, aicināts, pipar kūku sirdī savu pieliec klāt. Mans šī vakara brauciens tojas noslēgumam. Vēl atlikusi vienu pieturu, un tad jau būsim gala stacijā. Šī vakara gaitā būšu sastapis tik daudz interesantu cilvēku. Taču visvairāk man prieks par to, ka tie mani uzvedināja uz skaistajām atmiņām. Esmu nolēmis, ka tieši šovakar pēc sava brauciena došos uz Patversmi. Ir laiks dot iespēju kādam jaunam draugam ienākt mūsu ģimenē. Uz priekšu mans vilciena. Uzstājas sadancis ar otrodēju rikšiem Laidu Kumeliņu. Fire.